Раз. 1, 2, 3.
So good afternoon. Labas vakaras visiems. Labas vakaras. We are here in Elektrėnai Ice Arena, ready for finals of Baltic Women's Championship. And we have Inguna Lukaševica, who works in Latvian Ice Hockey Federation as women's hockey manager and also organizes this championship. And me, Eglė Kulikauskaitė, working in Lithuanian Ice Hockey Federation as women's hockey manager. So this is the second game of the finals, and the teams are playing till two victories. First game in Latvia ended with a victory of Lithuania team, so it will be interesting today. So I think we can start from the rosters of each team. We'll speak in Lithuania and Latvia, both languages, that both sides will understand. So, Inguna, please tell the team roster of Laima team. Jā, labvakars, sveicināti visi, labas vakaras Lietuvā. Raidam šodien no Lietuvas pilsētas Elektriņai. Un tāds gadījums mums ir pirmo reizi. Un šobrīd es stādīšu priekšā Laimas klubu sastāvu šim vakaram. Vārtos Evija Tētiņa, 26. Numurs, aizsargi Aija Balode 13, Alīna Šardina 15, 16, es atvainojos, Simona Laugala 66, Madara Saulīte 6, Baiba Kurme 9, Ivita Krūmiņa 18, Hanna Štrausa 20, Kristīna Drofa 22, Emīlija Dūce, numur 1, 41 un Beāte Vaska 80. Ir Lietuvos komandos sudėtis šios dienos rungtynėms. Vartose Viltė Belčenkaitė numeris 30, antroji vartininkė Emilis Simonsin numeris 1, gynėjos Aušrinė Rakauskaitė 22, Jasinevičiūtė Viltautė numeris 19, Veronika Tamulenytė numeris 12, Aleksandra Volincevaitė numeris 17, Miglė Jakavičienė numeris 2, Daiva Jatkevičienė numeris 23, Greta Vincaitytė 5, Vaiva Restenytė 21, Gabija Griniūtė, Polėjos Gabija Griniūtė numeris 6, Klara Müller numeris 10, Marija Kukanova 9, Nomeda Burneikaitė 25, Miglė Basevičiūtė 13, Sabina Zaharčenko 4, Greta Bobaitė 14, Gertrūda Gliožaitytė 7, Milda Jasaitė 24, Agnė Račkauskaitė 16, Živilė Siurblienė 8 ir Ramūnė Maleckienė numeris 15. Par spēli. Skatītāji ir ieņēmuši tribīnas un, kā jūs dzirdat, bungas ir ļoti skaļas. Cik es noprotu, šis ir lietuviešu komanda šobrīd bungas, bet latviešu līdzetēji turās līdzi, ir atbraukusi Laima ar veselu autobusu ar līdzetējiem. Un es domāju, ka šodien būs ļoti interesanta un spraiga spēle. Skatīsimies, vai pagarināsies mūsu fināls, vai šodien jau kronēsim uzvarētāju. Taigi šiandien ir paaiškės lemiamos rungtynės, jeigu Lietuvos komanda laimi, pelna aukso medalius Baltijos moterų čempionate, jeigu pralaimi, rytoj numatytos trečiosios rungtynės Latvijoje. Šobrīd Lietuvos komanda ir iegūs vairākumu. Madara Saulīte šķiet par ķeksēšanu ir noraidījis divām minūtēm. Skatīsimies, kā tad šis mums beigsies. Ir šobrīd laukumā Lietuvas komandas labākā maiņa, tad numuru 10, Klāra Müller, Ramūna Meleckiene jau pieredzējis kapteinu un šobrīd aizsarga pozīcijā, kā arī Viltaute. Pamiļē, Viltaute? Jasinevičūtē. Jā, man Egle palīdzēs ar uzvārdiem. Tad labākās spēlētājs ir laukumā. Skatīsimies, kā veiksies Laima ar aizsardzību. Thank you.
Lauros įvartis. Lietuvos komanda veržiasi į priekį 1-0. Lietuvas komanda 1-0 Lietuvas labā. Laimai būtu jāatspēlējas tagad, un es domāju, ka jāizmanto tieši slidojumus un lielāks laukums. Mēs skatījāmies Alīnu Šardinu raida ripu pretinieku zonā, un jaunās meitenes iet pakaļ viņai. Skatīsimies, kā mums veiksies šobrīd. Jasinevičiūtė. Latvijos komandos pražanga už pakištą vazdą. Tad šobrīd jau izlīdzinās atkal sastāvi. Šobrīd ir Laimai privilēģija mēģināt gūt vārdus un atspēlēties. Tad Laimai būs vairākums. Skatīsimies, tad pieredzējas Aiba. Lodi ir laukumā Baiba, Kurme, Ivita Krūmiņa un trešais uzbrucējs Hanna Štrausa no jaunajām meitenēm. Paskatīsimies, vai viņām izdosies izlīdzināt rezultātu. Lietuvos komanda žaidžia mažumoje 4-5. Tad metiens no zilās līnijas. Skatāmies, aizsargs pieslēdzās uzbrukumam, bet Lietuvas aizsardzība ir sīksta un mēģina nostāties, lai neizvestu Laimas uzbrucējus uz metienu pozīciju. Tad redzat, Baiba Kurma samainās ar Valodāju vietām jau atkal. Pieslēdzās abās pozīcijās, tagad skatīsimies, izspēlēs ar aizsargiem. Šeit ir jāmet, jāpielaboja. Jau atkal nenomainījās neviena komanda, ne arī otra komanda nenomainījās. Lietuva aizsardzība nav mainījusi, un Laimas komanda arī cenšas tomēr realizēt šajā sastāvā. Būt vārtus pirmos, lai var atspēlēties, lai spēli izlīdzinātu. Bet neveiksmīgi. Paveicās, ka Klāra Miļa neskrēja uz priekšu. Varēja izrauties, protams, šis te uzmetiens un nobleķēta ripa ir ļoti bīstam, ja šis spēlētājs ir viens pats. Dar 10 sekundžių liko Lietuvos komandai žaisti mažumoje. Merginos ginasi, ritulys išmetamas ir Viltautė Vesinevičiūtė grįžta į aikštę. Komanda žaidžia 5-5. Norėtumėm supažininti ir su Baltijos moterų čempionato istorija, kuri prasidėjo 2019 metais, kai buvo sukurtas šis čempionatas, tačiau dėl COVID pasaulinės pandemijos jis nutrūko. Ir iki to Latvija turėjo tik savo čempionatą, tačiau šį sezoną čempionatas Baltijos vėl atnaujintas ir A grupėje dalyvauja 6 komandos.
Estijos komanda, 4 Latvijos komandos ir Lietuvos komanda. Reguliariajame sezone buvo sužaista 15 rungtynių. Reguliariajame sezone Lietuvos komanda užėmė 2 vietą. Taip pat kovojo pusfinalyje, kur nugalėjo Rygos HS Ryga komanda. Ir šiuo metu stebime finalą dėl pirmos vietos. Taip pat reiktų gal paminėti, kad B grupės taip pat vyksta čempionatas, kuriame dalyvavo Lietuva 2 komanda, jungtinė Lietuvos komanda. Ir čempionate jau pasibaigusiame B grupės Lietuvos komanda užėmė, antroji Lietuvos komanda užėmė 5 vietą. Paldies, Egli. Tad Egli iepazīstināja Lietuvas līdzitējus nedaudz ar šo te čempionāta modeli. Baltijas sieviešu hokeja čempionāts, tad es arī divos vārdos izstāstīšu. Jau 2019. Gada sezonā pirmo reizi bija izveidots šis te čempionāts, Baltijas sieviešu hokeja čempionāts. Tajā gadā piedalījās 5 komandas A grupā un 5 komandas B grupā. Tālāk notika arī čempionāts 2021. Sezonā. Kā mēs skatāmies, kas notiek? Jā, bija uzbrukums Lēmevi tāds aktīvs uz vārtiem, bet vārtos ir ļoti laba Lietuvas komandas vārtsarga. Tad vairāk par šī gada sezonu droši vien. Šī gada sezonā ir atkal izveidotas divas grupas. Baltijas sieviešu hokeja čempionātā A grupā piedalās spēlētājas, kuras ir pārstāvējuši lielāko daļu izlases un klubu komandas. Tad ir Lietuvas bāzes komanda, Lietuvas izlases bāzes komanda, kuru mēs šobrīd redzam laukumā, kā arī Laimas komanda, līdz šim neuzvarēts Latvijas čempions. Un ir vēl hokeja skola Rīga, jaunā meiteņa komanda un hokeja klubs Lauvas pārdaugu, kur šobrīd arī starp citu sacenšās par bronzas medaļām paralēli spēli. Tālāk LNL Hop un Igaunijas klubu selekta, tā teikt, komanda. B grupā ir piedalījušās šajā gadā Tukuma komanda, LNL Gold, Laima 2, otrā komanda šai komandai, kur šobrīd redzam laukumā, Talsa hokeja klubs, Lietuvas otrā komanda, hokeja klubs Ozolnieki šogad tikai izveidots un reiz jau piedalījās, un hokeja klubs Talsi un Sostins hokeja glāls komanda, kura, diemžēl, izstājās jau čempionāta gaidā. Tātad A grupā mēs tika izspēlētas 13 spēles pamatturnīrā, savukārt B grupā tika izspēlētas 10 spēles vispār turnīrā. Šobrīd mēs vērojam spēli par zelta medaļām A grupā, tātad Baltijas čempionāta uzvarētājs. Vai nu šodien, vai nu tad trešajā spēlē rītdien tiks tronēts šī gada 2022-2023. Gada sezonas Baltijas čempionāta uzvarētājs. Lietuvos komanda žaidžia daugumoje, nes Latvijos žaidėja gavo 2 minutės baudos už pakištą koją. Atkal redzam, ir Lietuvas izlases vairākums un atkal ir stiprākās 3 spēlētājs laukumā. Latvijas komandai šobrīd ir 3 Latvijas sieviešu izlases kandidāti – Saija Balodi, Madara Saulīte un Hanna Štrausa. Tad paskatīsimies, cik viņām labi izdosies aizsargāties. Jā, lieliski ir jāmet ārā, pieturam ripiņu, ļoti labi. Madara Saulīte iet reidā ar metienu, tas beigsies. Viņai ir tāda, parasti viņi iet no labās puses un mēģina uz tālo stūru tēmēt vārtsargām. Bet nu, lieliski, jā, ir laiks noturēts, vēl palikušas ir dažas sekundes Lietuvai vairāk, man varbūt šoreiz neizdosies. Izceļās ar savu slidojumu.
lieliski mazliet piemānīja pieredzējušo Lietuvas uzbrucēju šobrīd. Viņa aizsar pozīcija pie vairākumam Ramūna Melickiena un vēl izdevās arī uzvest par vārtiem. Baigies baudos minutes, komanda žaidžia 5-5. Šobrīd ir nospēlēta viena puse trešdaļas, rezultāts ir 1-0 Lietuvas komandas labā. Rezultātas 1-0 liko dar 9 minutes 29 sekundes pirmajame kelinyje. Beličenkaite. Jā, tieši tā. Beličenkaite. Jā, lielis. Ja redzat, Vārts ar spēlē uz otru pusi, nāc jau sēd. Vēl. Puikiai sužaidžia Lietuvos komandos vartininkė. Tiesinevičiūtės ataka. Bija diemžēl par ripu, bija piespēle uz svārtu priekšu, lai varētu pielabot. Es domāju, spēle tikai sākās. Jau redzam mazliet asumas, jau ir cīņa pie bortiem. Viss noteikti izšķirsies tikai pēdējā periodā. Šobrīd ir trešā maiņa laukumā, kā redzat, tad laimai tad ir mazliet iespēja pieturēt ripu un nedaudz iespies zonā viņas ir jāspēlē. Šeit ir jāizmanto šāda situācija. Trešā maiņa, trīcija maiņa. Ja. Rodo pražanga. Pražanga Latvijos komandos žaidėjai. Lietuvės turės kiekybinę persvarą. Diemžēl laimai šodien neveicās ar noraidījumiem, jau atkal ir mazākums. Es domāju, ka atkal būs AE balod laukumā un jāredzam arī Īvita Krūmiņa pieredzējusi. Baiba Kurme, Īvita Krūmiņa, AE balodi un Hanna Štrausa aizsargājās Latvijai, Lietuvai. Aikštėje matome pirmą penketą Lietuvos komandos žaidėjų. Tai Ramunė Malieckienė, Klara Miuler, Viltautė Jasinevičiūtė, Marija Kukanova, ir Miglė Bazavičiūtė. Jā, tā jau arī iepriekš, tad ir Lietuvas pirmā maiņa, un aizstāts viens aizsargs ir Ramūna Melickiena uzbrucējas spēlēšana, bet aizsardzībā viņas vietā uzbrukumā ir Viltaute Jesmeņčuka. Un atkal Klāras Milleres reids, droši vien mēģinās viena pati. Nē, nostājās lieliski. Lieliski izspēle, jā, redzējāt, mazliet pauzīte, un jā,
Jānis Mūlers, pārdevējs Viltautiņš. Laikam Lietuvas komandas treneri atradu šo te atslēgu vairākumā, pieslēdzot mazo 19. Numuru. Iepriekš viņi šeit nespēlēja, tad šis ir droši vien arī šobrīd otrai vairākumu gols ir. Šai te maiņai, domāju, tas tad ir atrasts kaut kāda atslēga, kas varētu nestarīt uzvaru. Paskatīsimies, bet es domāju, Laime ir pietiekami spēcīga, lai varētu arī atspēlēties. Jāmet pa vārtiem. Dar vienas Viltes Bilčenkaitės seivas. 6 minutės 14 sekundžių iki pirmo kelnio pabaigos, pirmauja Lietuva 2-0. Mazliet grūtāk ir ar metieniem pa vārtiem, jo šodien vārtsardze Lietuvas komandā spēlē tā teikt uz nepierastu pusi, turot nūju kreisajā rokā, nevis kā parasti labajā, un droši vien būtu jāmet pretējā virzienā nekā pierasts. Tas jāpaskatās meitenēm, lai varētu vieglāk būt vārts. Ataka, kurią pataiso Miglė Bozevičiūtė, bet dėja Latvijos vartininkė atremė ataką. Diezgan nerakstūrīgi atkal šodien Klāra Müller vairāk mēģina saspēlēties, tad dodot piespēles arī partneriem. Parasti viņi mēģina viena pati, bet redzat, jau bija divas piespēles. Jaunā spēlētā numur 13 varēja arī būt vārtus. Marija Kukanova perima ritulį. Ieversīšu uzmanību, tad meitena Marija Kukanova ar numuru 9. Ja? Viņai ir cīvera citādā krāsā, vēl nav kās ar nomainīt pret izlases melnajā. Kādēļ šāda, jo Lietuvas jauniešu čempionātā meitenēm spēlējot pie puišiem ir atšķirības zīmes, tad viņas spēlē ar rozā ķiverē. Ja, to mēs arī redzam šobrīd. Trīs
minutės liko iki pirmojo kėlinio pabaigos. Latvijos ataka. Lietuviam pavyko apsiginti ir jos... Dar viena Latvijos ataka. Lieliski izspēle, bet kā jau minēji, vārds spēlē uz otru pusi ar nūju un uz otru pusi ķērēja cimtas. Līdz to ir grūtāk no šīs puses gūt vārds vai no otras puses. Mēģina laima tomēr atspēlēties, es jau teicu, nebūs tik viegli, nebūs. Nepadosies. Aikštēja trečias Lietuvos komandos penketas ir Latvijas naudojas progą ir pakankamai spaudžiamus. Vai tas vainagosies ar vārdu klubu? Pietur Hanna Štraus, Pietur Ripa spēlē uz Aiju Balodi. Metiens par vārdiem pielabošana. Jā, un tagad ir jāspēlē uz vārdu priekšu. Laimā jau smainās viens spēlētājs. Lieliska piespēle, lieliskas piespēle. Beātei Vaskai neizdodās būt vārdu, bet kā vienmēr viņi ir vārdu priekšā. Labai daug metimų atliko Latvijos komanda, bet vis dar nepavyksta pramušti Viltės Belčenkaitės, ko galim pasidžiaugti. Ir liko 1 minutė ir 10 sekundžių iki pirmojo kėlinio pabaigos. Līdz pirmās trešdaļas beigām ir palicis 1 minūte un 10 sekundes spēlē. Tad redzēsim, vai mums kāda vārti vēl šobrīd būs. Pēdējie uzbrukumi. Pieredzējusi Laimes komanda. Tātad izspēlē visu laiku ir savu aizsargu. Izspēlē un mēģina pielabot ripiņu. Šobrīd arī jāmet ir pa vārtiem. Atkal savu vienu aizsargu metiens pa vārtiem. Šī kombinācija jau varētu nostrādāt. Atskan tiesnešu svilpa, diemžēl augsta pacelt nūja. Nepaspēsim vēl šajā periodā droši vien redzēt vārdus. Kaut gan 6 sekundes vēl ir palikuši. 6 sekundes, Laima vēl var uzbrukt, vēl var uzmest pa vārtiem. 6 sekundes iki pirmojo kēlinio pabaigos. Kelni laimi Lietuvos komanda 2-0. Pirmā trešdaļa noslēgusies 2-0 Lietuvos komandas labā.
Rolling up over black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane. Jealous of the clothing that she wears up on a tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine.
pamāti esam atpakaļ. Ir ledus liešana bijusi. Meitenes, domājams, ir atpūšas un mums ir jaunas ziņas. Tātad ir beigusies spēle Rīgā. Volvo hallē šodien starp hokeja skola Rīga un Lauvas Pārdaugavu komandām. Un varam apsveikt ar godalgo to trešos vietu iegūšanu. Šodien tika kronēts bronzas uzvarētājs. Hokeja skola Rīga jauno meiteņu komanda. Tātad šoreiz jaunība ir uzvarējusi pieredzi. Pārsvarā Lauvas komandā spēlēja pie priezdzējušāks, ir bijušās izlases spēlētājs. Un hokeja skola Rīga šogad startēja gan U13 bērnu jauniešu čempionātā, spēlējot pret Zēniem. Un tāpat laikā Baltijas sieviešu hokeja čempionātā pirmo gadu piedaloties jau ir tikušas pie bronzas godalgām. Apsveicam noteikti arī treners un vecākus par milzīgu ieguldījumu. Šiandien Latvijoje taip pat įvyko ir rungtynės dėl trečiosios vietos Baltijos moterų čempionate, kur susitiko antrose rungtynės iš eilės HS Ryga prieš Lauvas komandą. Taip pat buvo žaidžiama iki dviejų pergalių, kaip ir finale. Ir abi pergalės iš abiejose rungtynėse iškovojo HS Ryga komanda ir laimėjo trečią vietą Baltijos moterų čempionate. Kalbant apie HS Ryga komandą, tai yra jauna komanda, 13-14 metų žaidėjos, kurios žaidžia taip pat Latvijos vaikų čempionate, U13 grupėje. Ir jos pirmą kartą šiais metais nusprendė dalyvauti ir Baltijos moterų čempionate. Ir iš karto pelnė bronzos medalius. Taigi grįžtam į antrąjį kelnių, kuris netrukus prasidės. Rezultatas 2-0 Lietuvos komandos naudai. Tātad arī šobrīd gaidām, kamēr nožūs ledus. Meitenes ir jau laukumā devušās pirmās divas maiņas. Tātad divos vārdos šobrīd redzu atkal trīs pieredzējušas spēlētājas. Ivita Krūmiņa, Baiba, Kurme, Aju, Balodi. Viņas jau ilgstoši spēlē šajā maiņā. Šodien viņām trūkst Ilona Ābola, Ojāru. Nav varējusi doties līdzi, parasti spēlē šādā trīniekā. Un viņām palīgā nāk Anna Štrause, Laura Lucāna. Tātad trīs pieredzējušas spēlētājas un divas ļoti jaunas. Es domāju, ka ļoti labas perspektīvas meitenēm abām ir. Paskatīsimies, kas būs pretī. Tātad pretī mums ir atkal Klāra Müllera čempionāta rezultatīvākā spēlētāja. Visā čempionātā pieredzējušā Ramūna Melickina komandas kapteine un aizsardzībā divas tātad arī numer 9. Marija Kukanova. Jā, Marija Kukanova. Arī pieredzējusi spēlētāji tieši viņi tagad arī apturēja šo te uzbrukumu no laimas puses un skatīsimies, kurš tad būs spēcīgāk šajā duelī. Taigi aikštėje vēl pirmasis Lietuvos komandos penketas. Ir kalbant apie Laimos komandą, tai Laimos komanda Latvijos čempionate yra absoliuti visų čempionatų nugalėtoja. Visada užimdavo pirmąją vietą jau daugelį metų Latvijos čempionate. Na, šiais metais, kadangi atsirado Baltijos moterų čempionatas, kurio dalyvauja ir Lietuvos bei Estijos rinktinės, tai panašu, kad Lietuva gali atimti šį titulą iš Laimos komandos. Jā, tad arī Eigle tikko minēja, Laimas komanda jau vairāk kā 30 gadus ir neuzvarēts Latvijas čempions. Arī šogad, tātad paralēli vienā tai pašā turnīrā Baltijas čempionātam tiek arī nosaukti Latvijas čempionāni, tad no Latvijas komandām šobrīd arī šogad ir Laimas komanda stiprākā, bet Baltijas čempionāta liktenis tiks izlemts
šajā vai vēl arī nākamajā spēlē, kas varētu turpināties šīs sērijas pagarinājumā rītdien Rīgā Akropols ledus hallē. Tagad Lietuva ir jaunā maiņa laukumā. 2007 all three girls, yes? Yes. All four. Visas četras meitenes ir 19, 21, 6 un 22 numurs, kā jau minēju. 2007. Gada dzimušas spēlē ar zēniem ikdienā. Un varam redzēt, tad nojas tehnikas lidojums mazliet atšķirās jau no meitenēm, kuras ir vēlāk sākušas spēlēt. Viņām asistē aizsardzībā numur 2, Migle. Marija Kukanova. Nē, Migle. Migle, Migle numur 2. Jā, tad skatāmies. Tagad būs spēlētā vaibe. Ir 21. Numurs uzvārds. Man ir grūtāk saukt vaibe. Tad es zinu par šo spēlētāju, ka viņa trenējās tikai kopš pagājušā gada decembra. Un ir lieliski progresējis tik īsā laikā. Pati vaibe ir sākumā nodarbojusies ar short treku un ātras lidošanu. Tikai pagājušajā sezonā ir nomainījusi slidas un nemusi rokās nojas un šobrīd lieliski ir iekļausies otrajā tādu uzbrokošu tipu maiņā. Arī Vaiva ir tām spēlētāji, kuri ieveda Lietuvu finālā. Vaiva bulīti iemeta izšķirošā finālā. Pusfināla spēlē, izšķirošo bulīti iemeta tieši šī spēlētāja numur 21 un atveda Lietuvas komandu līdz fināliem. Kalbant apie Lietuvos rinktinės žaidėjas, tai jūsų sudėtyje mes turime net 4 jaunas 2007 metų gimimo žaidėjas. Tai Greta Vincaitytė, Vaiva Rastenytė, Aušrinė Rakauskaitė ir Tautė Jasinevičiūtė. Kalbant apie Vaiva Rastenytę, tai iš tikrųjų unikalus atvejis, nes žaidėja pradėjo nuo dailaus čiožimo, vėliau perėjo į greitąjį čiožimą ir tik prieš porą metų pradėjo žaisti ledo ritulį. Šiuo metu rungtyniauja Elektrėnuose už U15 komandą ir taip pat šiais metais atstovauja ir nacionalinė Lietuvos moterų rinktinė. Aušrinė Rakauskaitė taip pat 22 numeris žaidžia Lietuvos vaikų čempionate. Rungtyniauja kartu su berniukais. Ir taip pat jos yra debiutas Lietuvos moterų rinktinėje. Ir šiuo metu aikštėje matome kaip tik Vaiva Rastenytė, Marija Kukanova, Ramunė Maleckienė ir Viltautė Jasinevičiūtė. Viltautės Jasinevičiūtės istorija irgi gan įdominės. Pernai Viltautė Jasinevičiūtė buvo įrašyta į nacionalinės Lietuvos moterų komandos sudėtį, tačiau dėl jauno amžiaus Tarptautinė federacija nesuteikė išskirtinės teisės jai dalyvauti pasaulio čempionate, taigi šis sezonas jai bus oficialiai debiutinis Lietuvos moterų rinktinėje. Ir kalbant apie Viltautę Jasinevičiūtę, jinai pelno nuostabų įvartį, kuris išveda Lietuvos komandą 3-0 į priekį. Lietuvos komanda ar ātru pretuzbrukumu izvirsa 19. Numuru spēlētāju Viltautę Jasinevičiūtę un ar precīzu raidījumu augšējā vārdu stūrī, tad rezultāts ir 3-0 Lietuvas komandas labā un viņa tādu lielu pieteikumu šobrīd piesaka uz fināla noslēgumu šodien. Ir
komanda žaidžia pilna sudėtimi. Aikštėje matome taip pat vieną jaunąją Lietuvos rinktinės debutantę, tai penktas numeris Greta Vincaitytė, kuri rungtyniauja Hockey Stars klube Vilniuje ir taip pat yra kandidatė į Lietuvos nacionalinę rinktinę moterų. Šobrīd atkal turnīra rezultatīvākā spēlētāja Klāra Müller. Veic reidu, bet šodien jā, viņa spēlē ar piespēlēm. Jā. Viņas partneri Ramūna Melickiena tiek izvirzīta uz vārtu priekšu uz metienu pozīciju. Pagaidām veiksmīgas ir laimes spēlētājs izvirz ripvārā Malača. Laura Rucāna aiz vārtiem. Piepauzēs, ir jāiet pretīm ripvai. Šobrīd mēs jau redzam, tiek veidot zīmēm gan no vienas, gan no otras komandas puses. Pozicionāls hokejs. Gan vienas aizstāvs, gan otrs mēģina uzlauzt pret. Kalbant apie Lietuvos rinktinės līderę Klara Müller, viena yra absoliuti līderė Baltijos moterų čempionate, turinti bene 36 naudingumo balus surinkusi ir yra nominuota į geriausias polėjos nominaciją viso Baltijos moterų čempionato. Tai na, tikrai absoliuti Lietuvos moterų rinktinės lyderė. Šiais metais Klara rungtyniavo šį sezoną tik Lietuvoje, tačiau jos planas yra kitais metais išvykti rungtyniauti į užsienį, kas priėtų jai dar daugiau patirties ir galimybę tobulėti. Na, o šiuo metu aikštėje matome minėta jau Vaivorė Stenytė, gynyboje Miglė Jokavičienė, Aušrinė Rakauskaitė, Viltautė Jasiniečiūtė Polime ir Gabija Griniūtė. Tad savu tādu aktīvu spēli Lietuvā izdodas atkal iegūt vairākumu. Šobrīd lēmas pieredzējuši tā kā spēlētāja Aija Balode. Ir saņēmis 2 minūšu noraidījumu par loķēšanu. Jā, būs grūti bez aiz, tagad skatīsimies. Tad ir Madara Saulīte un Alīna Šardina aizsardzībā, Baiba Kurve, Hanna Strause uzbrukuma pozīcijās. Un atkal Lietuvas šī te vairākuma maiņa. Klāra Müller, precīzs raidījums iemetiens. Komandai gavus pražangą ir lietuviams žaidžiams daugumoje, jau pirmoje atakoje Klara Müller pelno dar vieną nastabų įvartį ir išveda Lietuvos rinktinį į priekį 4-0. Rezultācija 4-0, jau Lietuvas labā, tad šis te, kā jau es iepriekš minēju, veiksmīgais 5 spēlētājs salikums, kas tiek izveidots speciāls vairākums. Baiba Kurme lieliski, neizdodās, diemžēl, būt vārds, bet lieliski virzījās šo te pirmo panākumu jau. Tātad šobrīd šķiet Lietuvas komanda ir nopelnījusi sodu minūtes un laimas meitenes iespiež zonā. Ir nomainījies vārtsargs pēc 6. laukuma spēlētāja. Jāizmanto šī situācija. Ivita Krūmiņa, laukuma stūri, Aija Balode, piespēlē aizsardzībā. Alīna Šardina. Metiens! Jānotur vēl zonā, jānotur. Ir jāizmanto viens spēlētāja pārākums jau tagad, lai var pēc tam jau vēlreiz, ja neizdosies, spēlēt 5-4. Tikai aikštėje matome didelį spaudimą iš Latvijos komandos. Ir nebija reikia piespiesti.
Lietuvos komandos žaidėja gauna 2 minutės baudos, taigi Lietuvės žais mažumoje. Šobrīd laimēja vien spēlētāja pārākums 5-4 formātā. Ādara Saulīte met no zilās rīnijas, ar cerību pavarēs kāds pielabot. Alīna Šardina notur zonu. Beata Vaska, vēl viens metiens. Šobrīd redzam, ka Laima mēģina tomēr atspēlēties, ir vairāk metienu. Vajadzētu precīzāk, bet ir vairāk metienu. Tad... Pirmasis Lietuvos komandos penketas bando apsiginti nuo varžovių atakos, žaidžiant mažumoje. Laikštėje Gabija Griniūtė, Viltautė Sinevičiūtė, Ramūnė Malackienė ir Marija Kukanova. Laimas komanda veiksmīgi izmanto šo situāciju. Tad... Mēģināja ieslidoties, un Beata Vaska pārprots piespēle tika nepareizi uzbrukums pret viņu klupināšanu. Un šobrīd laimēji ir divu spēlētāju pārsvars 5-3 formātā. Tagad gan būtu jāgūst vārti. Ir dar viena Lietuvos rinktinės žaidėja Marija Kukanova. Būdžiama 2 minutėm už kojos pakišimą. Taigi... Lietuvė žaidžia 3-5. Vaiva Lestenytė, Ramūnė Malackienė ir Klara Miller bando apsiginti žaidžiant mažumoje. Klaros ataka dar viena. Lieliska vārtos ir Evija Tētiņa, lieliska. Tātad Klāra Müller mēģināja šo te savu kroņu gājieni nomānīt un uz otru pusi. Iepriekšā spēlē šiet viņa izdevās šodien. Nē, lieliska Evija Tētiņa. Tātad Evija Tētiņa arī ir jau iepriekš pieredzējis Latvijas siežu hokeja izlases spēlētāja vārtsardze. Vien no pamatvārtsardzēm savu laiku. Tātad šobrīd redzējām, kurš bija pārāk šajā situācijā. Šobrīd Aija Balode, metiens. Ir jāpielabo vēlreiz. Hanna Strausi, 4-1. Tātad bija... Varžovams vis dėlto pavyko išnaudoti kiekybinę persvarą ir pelnyti įvartį, taigi rezultatas 1-4 Lietuvos komandos naudai. Liko 10 minučių iki antro kėlinio pabaigos. Laimas spēlētājiem vēl viena spēlētāja persvars ir, varbūt izdosies būt vēl viens vārds atspēlēt. Šobrīd laukumā ir jaunākās meitenes Laimas komandai un arī pārsvarā 2007. Gadi ir Lietuvas komandai. Lietuvos rinktinė vis dar žaidžia mažumoje, 4-5. Ir aikštėje matome gynėjas Daivą Jatkevičienę, Viltautė Sinevičiūtė, Gabija Griniūtė ir Aušrinė Rakauskaitė, kurios kaip tik pasikeičia šiuo metu. Ir vėl pirmas penketo žaidėjas šeinant ledo. Tāds uzmetiens uz vārtiem nebija, diemžēl, kas pielabo, bet redzat, tad izspēle caur aizsargu un mēģina Laimas komandu atspēlēties. Lietuvai atkal ir divas pieredzējušākās spēlētājas, Ramūna Milicienu, Klāra Miļļa laukumā un divas 7. Gada meitenes, tad redzat.
Arī Laimes komandai šāds pats te divnieks ar divām jaunākām un trim pieredzējušākām spēlētājām. Kurš būs spēcīgāks? Kalbant apie Lietuvos rinktinės vartininkę, kuri tikrai puikiai žaidžia šias rinktinės, Viltė Belčenkaitė, tai šiame sezone vykusiame Lietuvos moterų čempionate, ji buvo pripažinta geriausia viso čempionato vartininkė. Priminsiu, kad Lietuvos moterų čempionatas šį sezoną vyko pirmą kartą pilnu formatu per visą aikštę. Jame dalyvavo keturios komandos. Vilniaus Hockey Stars, Elektrėnų HC Amber, Kauno Rebel Girls ir Klaipėdos HC Klaipėda Girls merginos. Ir Lietuvos čempionatas buvo vykdomas turais, buvo sužaisti keturi turai. Ir Lietuvos čempionėmis tapo HC Klaipėda Girls merginos, už kurias ir žaidė vartininkė Viltė Belčenkaitė. Tad mazliet papildināšu Eglas teikto par Lietuvas čempionātu, kas šogad notika tad Lietuvā paralēli tam, ka meitenes spēlē ar zēniem, notika arī Lietuvas čempionāts. Šogad tajā piedalījās četras komandas. Sabraukumos, četros sabraukumos, katrs izspēlē ar katru. Un par čempioni this year HC Klaipėda Girls. Klaipėda Girls, kurā jau pārstāv tad Klāra Müller. Arī šajā izšķirošā spēlē man šķiet viņa bija kāds galvenā atslēga uzvarējuši kādēļ šogad šī. Esam runājuši par šo formātu Baltijas čempionāts Regli. Viņa teica, ka ir ļoti, ļoti apmienāta par to, ka ir šāda iespēja bijusi piedalīties šeit, kā jau izlasēji, klubu izlasēji lielākā daļa meitenes, kur šobrīd laukumā arī pārstāvējas Lietuvas izlase tuvākajā pasaules čempionātā Rumānijā, kurā arī piedalīsies Igaunijas, Ukrainas, Rumānijas un Hongkonga, Bulgārijas komandas. Tad šis ir, šī platforma Baltijas čempionāts ir priekš pasaules čempionāta gatavošanās šeit komandai. Četras meitenes ir spēlē ārzemēs, kā arī Lietuvas izlases pamata vārtsardze. Šobrīd vārtsardze, kas spēlē, ir otrā vārtsardze izlases komandā, bet pirmā mājiņa šķiet ir pārsvarā visas. Līdz ar to novēlēsim viņiem veiksmi, ņemot vērā, ko mēs redzam šobrīd laukumā. Meitenes ir labi sagatavotas gan fiziski, gan arī morāli cīnīties. Dar vieną puikų įvartį pelnė Lietuvos rinktinės komandos žaidėja Vaiva Rastenytė. Ir Lietuva jau priekyje 5-1, likus 7 minutėm iki antrojo kelnio pabaigos. Jā, kā jau minēja, Lietuvos komanda ir gatava tuvākā laikā doties uz treniņu nometnu un doties uz pasaules čempionātu. Arī šī te sadarbība šobrīd laukumā vairāki metieni. Jā, piemin, protams, Laimes komanda šodien ir ieradusies ar 11 laukuma spēlētājiem. Noteikti, kad redzot garo soliņu, Lietuvas komandai šobrīd ir 4 maiņas. Spēlē pagājām tikai 3, bet ir šī te ir privilēģija. Tad tomēr garais ceļš un mazāk spēlētāju laukumā tas noteikti šobrīd arī diezgan varam redzēt. Bet nav ko nokārt, neklons ir jāspēlē līdz galam. Šī ir finālspēles. Finālspēlē ir jāspēlē līdz galam. Kā jau ir kurā spēlē? Kalbant apie varžovų komandą Laimą, tai jų į rungtynes atvyko tik 12 žaidėjų, taigi
Lietuvos komandos sudėtyje turime net 20 žaidėjų plus vartininkės, tai akivaizdu, kad Latvija pamažu pavargsta ir na, Lietuvos rinktinė turi persvarą, žaidėjų persvarą, gali leisti pailsėti šiek tiek lyderiams. Manau, tai yra vienas iš momentų, kur antro kėlinio jau į pabaigą taip pat turi įtakos rezultatų ir žaidimui. O kalbant apie Lietuvos rinktinę, tai vertėtų paminėti, kad visas šis jos dalyvavimas Baltijos moterų čempionate yra dalis pasiruošimo pasaulio moterų čempionatui, į kurį Lietuvos rinktinė vyks jau balandžio antrą dieną, jis vyks Rumunijoje. Trečias A divizionas, kuriame Lietuvos rinktinė kovos kartu su Ukrainos, Bulgarijos, Hongkongo, Rumunijos ir Estijos nacionalinėmis rinktinėmis. Iš viso pasaulio čempionate trečiame divizionoje kovoja šešios nacionalinės rinktinės. Taigi ši kova Baltijos moterų čempionate iš tikrųjų leidžia na, kokybiškai pasiruošti pasaulio čempionatui. Kovo 26 dieną taip pat prasidės ir Lietuvos rinktinės pasiruošimo stovykla, kuri truks 6 dienas Elektrėnuose. Na ir turėjome sezono pradžioje net 35 kandidatės Lietuvos nacionaliniai rinktiniai. Šiuo metu yra 26 žaidėjas nacionalinės rinktinės kandidačių sąraše. O į čempionatą, pasaulio čempionatą, vyksta 18 žaidėjų plus 2 vartininkės. Taigi konkurencija didelė ir jau po savaitės maždaug sužinosime, kas keliaus į Rumuniją. Tad įstāstīšu par to, kāda mums ir šīs sezonas pamata turnīra labākie spēlētāji. Kā jau minēju, čempionāts notiek divās grupās un šobrīd mēs varam vērot laukumā šīs sezonas labāko vārtu sardzi. Gan šodien viņai neveicās tik labi. Eivija Tētiņa trīs regulārajās spēlēs vidēji bija tikai viena ielaista vārti. Šodien, nu, kā saka, nav viņas laimīgā diena. Labākā, rezultatīvākā aizsardze ir bijusi Alīna Šardiņa. 13 spēlē 6 goli plus 6 piespēles. Tātad arī Alīna šobrīd nav laukumā, bet iepriekš jau redzējāt viņu. Ļoti rezultatīvā aizsardze. Un rezultatīvākā uzbrucēja šobrīd man nav datu par play-offiem, bet regulārajās spēlēs Klāra Müller bija ar 36 goliem un 10 piespēlē, tad jau finālos ir šis skaitlis vēl palielinājies. Un B grupas labākās spēlētājas, rezultatīvākās spēlētājas ir bijušas vārtsardze no hokeja kluba Tukums. Megija Kažai 10 spēlēs vidēji ielaist 2 vārti. Hokeja kluba Tukums aizsardze Laima Lapiņa 10 spēlēs 7 gūti vārti 4 piespēles un rezultatīvākā uzbrucēja Viktorija Kuzavatkina no LNL Gold komandas 10 spēlēs 14 vārti un 12 piespēles. Jā, piemin, kad Viktorija Kuzavatkina ir tikai 2010. Gada dzimusi meitene. Un šogad B grupas čempionātā bija reglamentā atļautas meitenēm jau no 2010. Gada piedalīties. Kalbant apie viso čempionato geriausius žaidėjus, tai A grupė šiuo metu geriausia vartininkė yra būtent Laimos komandos vartininkė Evija Tetina. Geriausia gynėja taip pat sąraše rikiuojasi Laimos komandos gynėja Alinė Šardina, tačiau jai beveik prilygsta Lietuvos komandos gynėja numeris 2, tai yra Miglė Jakavičinė. Kalbant apie Miglę, yra pripažinta taip pat ir Lietuvos moterų čempionato geriausia gynėja. Na ir tęsia puikų pasirodymą ir Baltijos moterų čempionate. Na ir
žinoma, geriausia viso čempionato polėja, jau kaip ir minėjau. Be jokių kalbų vienareikšmiškai Klara Müller, kuri iki šių finalo rungtynių turėjo pelniusi 36 įvarčius ir atlikusi 10 rezultatyvių perdavimų ir akivaizdu, kad na, savo krepšelį tikrai įvarčių ir perdavimų padidins po šių rungtynių. Taigi vienareikšmiškai bus geriausia viso čempionato polėja. Na, iki antrojo kelnio liko tik 2 minutės. Rezultatas 5-1 Lietuvos komandos naudai. Ir palikus otrās teitais 2 minūtes vēl spēlēt. Rezultāts ir 5-1 hokeja klubu Lietuva glabā. Laima mēģina veidot uzbrukumus, mēģina būt vārtus. Pagaidām nesekmīgi, bet spēle notika lielākā daļa notiek hokeja klubu Lietuva zonā. Skatos, kad Laimes komanda izvēlēs tādu taktisku aizsardzību, mēģinot neatļaut ieskrieties pretiniecēm, aizsargājoties līdz sarkanai līnijai. Tad redzam vēl Lietuvas komandai, 4. Maiņa vēl nav bijis laukumā, bet es domāju, ka trešajā Trešdaļā arī trenerim vajadzētu mēģināt pieslēgt pārbaudīt arī šīs spēlētājs. Šobrīd atkal spēcīgākā jaukta tāda miksēta maiņa. Centra uzbrukumā ir spēlētāji no otrās maiņas, savukārt divas uzbrukuma malās ir pirmās maiņas un viena no pirmās maiņas aizsardzē. Kaut kas tiek miksēts, kaut kas veidots jauns. Atkal šī izspēle Hanna Štrause, Aija Balode un metiens pa vārtiem jāpielaboja, lai būtu gūtas vārds. Tagad redzējams pieredze daisadošanā pret pieredzi šortrekā un ātrasadošanā. Nu, nevar teikt, ka tur bija uzvarētājs, jo Aija Balode savu laiku ir nodarbojusies ilgstoši ar daisadošanu, 13-14 gadus. Savukārt 21. Numuru spēlējušā jaunā meitene Vaiva no Lietuvas ir nodarbojusies, kā jau iepriekš minēja, short track un ātrslidošana. Gabija Griniūtė iš tikrųjų puikiai perėmė ritulį, nors nepavyko užbaigti atakos, bet jau liko tik 36 sekundės iki antro kelnio pabaigos. Ir matome Pirmā penkta beigām ir palikuši 36 sekundes, vēl ir iespēja izveidot kādu uzbrukumu. Pirmas penketas ir toļu aikštēja. Gabija Griniūtė vis dar bando mesti į vartus, vėl atakuoja. Tačiau kol kas nepasiseka realizuoti progų ir vėl Tautės Nimčiūtės su rituliu. Bandė perduoti Klarai, tačiau jie kaip visada užpuolė net kelios varžovių gynėjus. Ir puikiai antro kelinio pabaiga, 5-1 Lietuvos komandos naudai. Prieš akį dar trečias kelinis. Tad tiekamies pēc pauzes, atkal ledus liešana jau trešajā periodā.
about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we're making this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. Taigi grįžtame į rungtynes, prasideda trečias kėlinys.
Rezultatas 5-1 Lietuvos komandos naudai ir aikštėje vėl pirmas Lietuvos komandos žaidėjų penketas. Esam apakaļ šī spēles pēdējā trešdaļā. Šobrīd rezultāts 5-1 Lietuvas komandas labā. Bet jau dzirdējām, Laimas līdzjutēji ir diezgan kuplā skaitā šeit ar latviešu dziesmām. Atbalsts meitenes Maleči, protams, līdz pēdējiem jācīnās tik ļoti labu iespēju bija. Baibai Kurmai gūt vārtus. Redzat, griež Latvijas komandas meitenes cenšās gūt vārtus. Lietuvos komandos penketas aikštėje su jaunosiomis, jau minėtomis žaidėjomis. Aušrinė Vaiva, Viltautė, Gabija Griniūtė ir Miglė Jakavičienė. Lietuvos komanda atkal neģina uzbrukt, bet vārtos šogar ļoti labi ir evitēt. Šāds metiens viņai nesagādā grūtīs. Ar vārtu gūšanu. Pagājušā spēlē Baiba bija rezultatīva ļoti. Varbūt tagad. Pati mēģina no aizvārtas iznākt un gūt vārtus. Atkal Hanna Štrausu piespēl Zāja Balodi. Metiens pa vārtiem tagad. Laimas komanda iespēdus zonā ir Lietuvas meitenes jau no maiņu. Trešajā trešdaļā noteikti varēs redzēt, jo spēles ilgums šajā fināla spēlē ir 3x20 minūtes, kā jau startautiskos mačos pienākās, tad arī šeit ir vārmi. Ēja Pavlota šoreiz bija labāka un spēja. Noturēju šo pretuzbrukumu. Kristīna Trofa atbruņoja šī turnīra labāko spēlētāju un lielisks izgājiens, lieliski. Kristīna Drofa ir Ukrainas tautības spēlētāja, kur šobrīd ir atradusi sev pagaidu mājas Laimas komandā un lieliski ir iekļāvusies un arī lielu spēles laiku iegūs. Šeit, ka lielākais spēles laiks ir Ramūna Meļickiena un Klāra Viļa Ramūna ir viens no tādiem atbalstiem pāras vārtu gūmos. Man šķiet, ka visvairāk piespēles viņai šajā turnīrā noteikti ir. Viņai ir gan aizsardzībā, gan uzbrukumā parasti. Viņa redz ar acīm ciet savu partneri. Aikštē ir vēl matome Lietuvos komandas līderes. Klara Miller, Ramūnė Maleckienė, Marija Kukanova, gynyboje Daiva Jatkevičienė. O kalbant apie Ramūnę Maleckienę, tai jinai yra pirmosios Lietuvos moterų komandos įkūrėja, kuri anksčiau vadinasi Hockey Girls, šiuo metu vadinasi HC Amber. Ir ši komanda įkurta maždaug 2015 metais. Ir iš karto po kelių metų buvo įkurta ir antroji Lietuvos moterų komanda Hockey Stars Vilniuje. Taigi ilgą laiką turėjome net tik dvi komandas
Lietuvoje. Tačiau prieš porą metų įsikūrė ir HC Klaipėda Girls komanda. Bei Kauno HC Rebels. Taigi norime tik pasidžiaugti, kad turime šiuo metu Lietuvoje jau 4 moterų komandas. Ir galime turėti pilno formato Lietuvos moterų čempionatą. Pieredzējusi Īvita Krūmiņa Vaimas sastāvā mēģina noturēt šo te Lietuvas uzbrukumu zonu un tomēr neatlaidīgi līdz panākumam. Līdz panākumam Aija Balode, Aija no neērtās pozīcijas, bet neizdevās diemžēl, bet lieliski spicās. Rikštėje matome antrąją penketą, sudarytą iš jauniausių rinktinės žaidėjų. Marija Kukanova atakavo, tačiau netiksliai, 14 minučių lieka iki trečio kėlinio pabaigos. Tāda pozicionāla spēle, redzam Laimes komandu gaidu, lai pārējās var nomainīties. Tāds mazliet lēnāks hokejs šajā trešajā trešdaļā. Nezinu, vai lietuvietis domā, kad viņām jau ir panākums kabatā vai kā, bet mazliet savādāk spēle šobrīd. Jau vairāk tāds statisks pozīcija izspēle un arī Lēma cenšās tikt zonā un nostāties un izspēlēt līdz gūtiem vārtiem. Atkal veiksmīgi vārtos spēlē Lietuvas izlases spēlētā izvēlties pozīciju. No šīs puses ir diezgan grūti, jo viņai iemest jo diezgan liela augumā spēlētāja arī spēlē pozicionāli. Šī piespēle. No Ramūna neredz viena. Vietu un ripu. Šeit jāpiemina, ka Ramūna ir gan trenere, gan arī tiesnesis, starptautiska līmeņa tiesnesis tiesnā vairākus gadus jau sieviešu čempionātus. Savukārt Laimas pusē Aija Balode, Īvita Krūmiņa ir Bet hokeja treneris abas divas jau ilgāku laiku trenē gan bērnus, gan meitenes. Iš tikrųjų matome, kad aikštėje visas rungtynes praktiškai rungtyniauja 2 arba 3 penketai Lietuvos rinktinės, nors komandos sudėtyje turime 4 penketus. Tačiau matomai treneriai nenori rizikuoti, nes pirmose finalo rungtynėse pirmaujant užtikrintai dėja prasileidome dar 2 įvarčius rungtynė pabaigoje. Taigi, kadangi šios rungtynės aukso vertės, matomai treneriai nerizikuoja. Žaidžia 2-3 penketai. Mm-hmm.
ar aizsardzēm, aizsardz met no zilās, neizdodas, diemžēl pielabot visu laiku šo ritmu, lai viņi iet vārtos, bet lieliski izspēle. Aizsargs aizsargam. Atkal mēģinās nostāties, mēģinās iet zonā un nostāties. Neatlaidīgs. Ļoti daudz līdzutēja līdz, visi grib panākumu. Puikiai ritulį perėmė Viltautė Jasinevičiūtė. Tādiem dažiem pretuzbrukojumiem ar Lietuvas komandu mēģina gūt vārtus vēl vienas, bet diemžēl vēl aizvien neredzam 4. Lietuvas komandas maiņu, un arī 3. Ir diezgan reti laukumā. Laikam pārsvarā divas maiņas šobrīd spēlē. Vaska, kā vienmēr, cīnās vārtu priekšā. Cīnās neatlaidīgi. Māra Miller, Ramūna Melickiene. Jā, neprecīzi piespēle, diemžēl. Šodien vairākas tādas no abu komandu pusēm ir tādas neprecīzes piespēles. Mazliet viņa nogurums sāk manīt sev, jo, cik noprot, arī Lietuvas komanda ir pārgājusi spēle divās maiņās, kas... Traucēja mazliet meitenēm arī vieglāk izspēlēt, nostāties zonā. Ir puikiai toļu žaidžē Viltė Belčenkaitė, Lietuvos rinktinės vartininkė. Liko 10 minučių iki 3. Kėlinio pabaigos. Kad šovakar vēlreiz atkārtošos tika jau noteikts bronzas uzvarētājs un arī visu čempionātu laikā tiks noteikti labākie spēlētāji, labākais vārtsargs, labākais uzbrucējs, labākais aizsargs punktu guvējs, lielākais un arī MVP balva. Ja šodien rezultāts paliks nemainīgs, tad arī jau šajā spēlē redzēsim, kurš tad būs. No visām sešām komandām labākais bijis šajā sezonā. Varu pastāstīt, kad HS Rīga Lauvas spēles beigās jau tika nosaukti labākais aizsargs šī čempionāta un labākais uzbrucējs. Abas spēlētājas bija no hokeja kluba Rīga. Kjāra Šelubovska kā labākā uzbrucēja un Emīlija Jakauļeva kā labākā aizsardze šogad ir Baltijas čempionātā nosauktas no visu klubu vērtējumu. Tad visdrīzāk izskatās, ka vārtsargs un punktu guvējs būs šajās komandās. Aikštėje vėl pirmasis Lietuvos komandos penketas. Ir ritulį perima Klara Müller. Ir jos reidas ir metimas. Ir
minutės lieka iki trečiojo kelnio pabaigos. Lietuvos rinktinė pirmauja 5-1. Užtikrintai pirmauja, na ir belieka tikėtis, kad ir išlaikys tokį rezultatą, kas ir nulems aukso medalius. Lielisks aizbalotas reikas, diemžēl nav būti vārti. Jā, lieliski vien pat apsmido vairākus Lietuvas komandas spēlētājs. Manām, ka spēlētājs sāk sagurt jau maiņas, nomaiņas ir tādas lēnākas, jau nāk lēnāk uz iemetienu punktiem. Jāuzteica, ka šajā gadījumā noteikti, ka ieguvējs ir laimes komanda, ja pretinieks arī spēlē divās maiņās, tad viņām arī pretinieki ir mazliet vairāk noguruši. Tāds interesants treneru lēmums. Jā, droši vien gribu paskatīties izturību, kāda būs jau pasaules čempionāta līmenī, jo viņš ļoti labi apzinās, ka šobrīd spēlē pret vairākām izlases spēlētājām, izlases līmeņa spēlētājām, arī tagadējām vai bijušajām no laimes komandas, un gribu redzēt, kā tad viņa audzēkts šo te spiedienu izturēs. Galvenais treneris Lietuvas komandā ir Bernis Hārkus, tad Vācijas speciālists jau vairākas gadus dzīvo Lietuvā un jau kopš atjaunotās Lietuvas izlases laikiem ir šīs komandas galvenais treneris. Nepaminėjom Lietuvos rinktinės komandos trenerių, tai vyriausias treneris yra vokietis Bernis Hārkus. Trenerio asistentai Raimondas Štrimaitis ir Mauras Baltruponis. Visi jie šiandien yra arenoje. Ir taip pat reikėtų paminėti, kad po rungtynių iš karto bus ir apdovanojimų ceremonija. Bus įteikti sidabro ir aukso medaliai. Dar vienas puikus ir stiprus Klaros Muller metimas. Su rituliu Ramunė Mielickienė, atgal Klarai. Na ir rituliu perima Laimos komandos žaidėjus. Neatlaidīgi šovakar ir Kristīna Drofa, viņai ļoti, ļoti, ļoti neatlaidīgi. Visu laiku jau kāds 5 reizes mēģina rauties uz vārtiem. Nepadodās. Pagaidām šajā trešdaļā rezultāts ir 0-0. Komanda ļoti labi uzbruk un neļauj arī Lietuvas komandai gūt vārds. Tagad Jāra Mēļer, bet Madara Salīte. Jā, šīte, nu... Dar vienas puikus Klaros Muller įvartis, kaip mūsų treneris Bernis Hārkus pasakytų NHL goal. Jāsaka, jā, šī te spēle tiešām nav laimes komandas pusē. Arī Evī Tētiņa kapitulēs 8 reizes šodien kaut gan ir aizvadījis lielisku visu turnīru un noteikti liels nopelns ir viņas labais sniegums šajā sezonā. Lai laimes komanda būtu šeit finālā. Protams, visa komanda kopā, jūs redzat ļoti labu hokeju ar saspēli, ar agresīvu cīņu pie vārtiem. Ir vairākas piespēles uz zilo līniju vārtsargiem, aizsargiem. Tālāk tu, Litu, varētu vēlreiz gūt vārtus. Diemžēl nevaram
redzēt rezultatīvu spēli šodien ir gūt tikai vienu vārdu, bet spēle zīmējums ir ļoti labs, kā jau Alaša visus gadus lēmas komandē. Hanna Strause, lielisks metiens! Na ir aikštėje matome trečią komandos penketą su Milda Jasaitė, Sabina Zacharčenko, Veronika Tamulenytė, Aleksandra Volincevaitė, Agnė Ričkauskaitė. Taip pat norėtumėm spėti žiūrovus, kad paliksime jūs mėgautis apdovanojimų ceremoniją be komentavimo. Nes tiek Latvijos federacijos atstovė Ingūna Lukaševica, tiek aš Eglė. Keliausime į apdovanojimų ceremoniją ant ledo. Taigi pasimėgausite muziką ir apdovanojimų ceremoniją be komentatorių. So I would like to say that me and my colleague Ingūna will go on the ice for the awarding ceremony. So you will be able to see the award ceremony right after the game. Silver and gold medals will be awarded. So I would like to thank you for all you that was watching the game. And congratulations to Lietuva team winning the gold medals. Mani kolēģi minēja, domājams, ka trijās minūtēs pieci vārdu handikapu diez vai izdosies atgūt. Paldies visiem šovakar, kad skatījāties šo lielisko finālu. Un turpmāk pēc spēles vēl notiks sabalvošanas ceremonija. Tiks kronēti jau šie te divi labākie vārdsargs un arī spēles un arī čempionāta labākais vārdu guvējs. Kā arī vēl nezinām kurš, bet būs vērtīgākais spēlētājs šajās fināla spēlēs. Tiekamies tātad jau nākošajā sezonā. Paldies visiem! Tik ačiū žiūrom ir sveikinam Lietuvos komandas pergalę laimėjus aukso medalius. Iki kitų susitikimų.
Atrast spēlētāju, kurš sakaut šo komandu. It's very important.